Vēl pagājušajā nedēļā zemi klāja sniega sega, bet ārā gaisa temperatūra regulāri bija zem nulles atzīmes. Tomēr dažu dienu laikā situācija kardināli mainījās. No debesīm krītošā sniega vietā tagad ir lietus lāses, bet gaisa dienā sasilst jau līdz plus 10 grādiem. Neraugoties uz straujajām laikapstākļu izmaiņām, daļa iedzīvotāji turpina pakļaut sevi riskam. Žibulētāji jeb zemledus makšķernieki arī Lietuvu laikā ir gatavi doties pēc loma. Un no malas šī aina jāvēro policistiem, mediķiem un ugunsdzēsējiem, cerot, ka šis hobijs paliks bez nopietniem incidentiem. Nu, ledus nekad nav bijis īsti drošs, ko es vienmēr varu atgādināt. Un tagad šī laikā ir tīpaši, jo tas ledus palicis porains, ar gaisu saskāries vairāk ir, jo viņš kūst un piesalst, piesalst, un līdz ar to viņš nav vairāk vienmērīgs biezums tam ledum, un tas konsistents arī nav viņam vienmērīgi. Līdz ar to ir, nu, pastāv liels briesmas, ko var ielūst, un arī notika liela nelaime, tāpēc atrasties uz ledus nebūtu ieteicams ne šajā periodā, ne arī citos laikos. Ja kādam tomēr ir izteikta vēlme baudīt sava brīvā laika pavadīšanas veidu uz ledus, tad ir jāņem vērā vairāki drošības apstākļi. Glābšanas veste jāņem, ir virve jāpaņem, līdz telefons uzlādēts, vienmēr jāpaziņo tuviniekiem, uz kuriem tu esi aizgājis un cik ilgi plāno uzkavēties, lai zinu, ka, teiksim, var sameklēt, ja neatgriežās apmēram kurā vietā. Vai uz ledus drīkst vai nedrīkst atrasties, Latvijā daudzviet nosaka attiecīgo pašvaldību saistošie noteikumi. Ogres novadā paaugstinātas ledus bīstamības periodu izsludina pašvaldības izpilddirektors. Par to iedzīvotājus informē vietējos plašsaziņas līdzekļos, kā arī izvietojot brīdinājuma zīmes pie attiecīgajām ūdens tilpēm. Par atrašanos uz ledus šajā periodā ir piemērojams arī administratīvais sots. Kā vispār šajā ziemas sezonā, tā, protams, vēl oficiāli nav beigusies, bet tomēr vai ir bijuši kaut kādi gadījumi, kad ugunsdzēsējiem glābējiem ir nepieciešams iejaukties un saukt malā, pieņemsim, kādu no zemlīdes makšķernīkiem? Nu, ogres daļai par laimi nav vēl bijuši tādi neviens izsaukums, ne uz kāds ibūt ielūdzis vai noslīdzis. Nu, vienīgais gadījums ir mūsu varžadīķis Vecupe, kur jā, strādāja ūdenslīdē, kur bija noslīdzis cilvēks, bet tā vairāk gadījumu nav bijuši. Rīgas glābējiem ir bijuši, jā, ka brauc sadarbībā pašvaldīs policija, tur bērni atrodas vai cits cilvēks uz ledus, tad viņi palīdz, teiksim, nosaukt viņus malā. Ja neklaus, tad glābēji dodās uz ledus un ar dēli, Hansa dēli palīdzību, glābšanas dēli palīdzību palīdz tos, teiksim, bērnus dabūt malā un tad pašvaldīs policija izvada viņiem profilaktiskās pārunas. Ogres novadā šobrīd paaugstinātas bīstamības periods nav izsludināts, taču ledus acīm redzami kūst arvien straujāk, tādējādi kļūstot vēl nedrošāks.